kā Rīga klausās kīno. Bet tūlēt pat mums būs iespēja visus daņķus izdanzot. Lūk, vēl kāds dziedātājs ir. Mēs sadziedājāmies, mēs sapratāmies viskārtībā. Tātad mums būs iespēja izdanzot dažādas skaistas latviešu meldijas, latviešu kino zelta arhīvus. Un to mums visu palīdzēs izdarīt ļoti kolorīti mūziķi, mūzikanti, kuri pēc pavisam neilgu brītiņu būs šeit uz mūsu šīs skaistās skatuves. Tie nāko kāda novada, kur ezeri ir zilāki, no kāda novada, kur kāzu svinības ir garākas un no pieredzes var teikt jaudīgākas un kādam nevienmēr pozitīvākajā atmiņā, bet vienalga. Un ar tādu kino vēstures bagāžu, ka mums neiedomāties. Protams, jūs sapratāt, ka tie ir mūziķi, tie ir laimas muzikanti, kuri pēc neilgu brīžu būs šeit uz šīs mūsu skaistās skatuves. Viņi turpinās mūs priecēt, mēs varēsim kopā daudzīties, priecāties un redzēt to visu tieši šeit un pie kam dzīvajā izpildījumā. Bet kamēr mēs gaidām laimas muzikantus, kuri tūdaļ sašķīmēs savus instrumentus un būs gatavi mūs priecēt, es jums varu pastāstīt, ka Vērmanītī visā Vērmaņu parkā vēl joprojām notiek dažādas aktivitātes, gan lieliem, gan maziem. Jūs varat iesildoties, doties tepat, kur spēlēja pūtēja orķestres, un viņi to dara jau kādas 3 stundas, ja gadījumā gribas ielocīt kājas, droši dodamies uz turieti. Mēs varam lejerkastes pavadībā dancot, arī tas pasākums ir šeit viss. Jūs varat kārtīgi lasīt grāmatas, jūs varat pārtapt dažādos retro stilos, jūs būs iespēja tūdaļ pat arī nofotografēties un to visu saņemt uz rokas. Mums vēl ir, protams, grāmatu iela, kur var lasīt, mums ir maizes iela, kur var kārtīgi paēst. Tā kā tas nozīmē, ir iespējas izdalzīties, mums ir gan daudz. Tikko pie mums visiem labi zināmās vecās labās vernisāžas, tur, kur Lauvas skums, tur šobrīd devās cirka trupu no Čekijas, tā kā viņi ar tūdaļ milzīgi garām kājām, jo viņus nevar nepamanīt, viņi tur ir. Tas nozīmē to, ka iespējas mums ir, un pēc pavisam nevar laiciņu mēs tiekamies atkal šeit. Šeit uz šiem burvīgi skaistajiem soliņiem, kur rītdienā sēž vīri ar nopietnām sejām un dīvi kauliņi. Šodien mēs šo visu pasākumu pavērtīsim nedaudz skaistāku, krāsaināku, daudz lūsīgāku. Tas nozīmē to, ka pēc neilgu brītiņu mēs atkal atgriežamies šeit atpakaļ, lai varam turpināt šos burvīgi skaistos Rīgas svētus. Tienīmo maestro, tu man jāsaka tev uzliec kādu meldiņu, lai mums nav galīgi tā tiek skūļi. Pēc brīža tiekamies visi šeit un liekam vaļā svētku svinēšanu.